Svēto rakstu lasījums šajā vakarā ir no apustuļa Jāņa pirmās vēstules, pirmās nodaļas. Un šī ir vēsts, ko esam no viņa dzirdējuši un ko jums pasludinām, ka Dievs ir gaisma un viņā nemaz nav tumsas. Ja mēs sakām, ka mums ir sadraudzība ar viņu, bet staigājam tumsā, tad mēs melojam un nedarām patiesību. Bet ja mēs staigājam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība citam ar citu, un viņa dēla, Jēzus asins, mūs šķīstī no visas apgrēcības. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām sevi, un patiesības nav mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisns, un mums piedod grēkus, un šķīstī mūs no visas netaisnības. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Jūs droši vien ievērojāt, ka pirms brīža dzirdētais lasījums noslēdzās ar tiem pašiem vārdiem, kas vienmēr tiek teikti šo sestdienas kluso dievkalpojumu pašā sākumā. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām sevi un patiesības nav mūsos, ja atzīstamies savos grēkos, Tad viņš ir uzticams un taisns un mums piedod grēkus un šķīstī mūs no visas netaisnības. Kā jau ar jebkuriem vārdiem, kas regulāri tiek lietoti, arī šie pamazām var kļūt par tādu, kā nedaudz sastingušu teikumu, un patiesā jēga un būtība var mūs īsti vairs neuzrunāt vai paslīdēt garām. Vēl jau vairāk senatnīgajā nopietnajā rakstu valodā, teiktajos vārdos, cilvēks ļoti viegli spēj sadzirdēt kādreiz drīzāk pats savus priekšstatus, nevis ieraudzīt to, ko tie patiesībā grib vēstīt. Vai pat šie vārdi vispār var palikt diezgan nesaprotami un tāli. Tāpēc šovakar es gribētu mazliet atsvaidzināt mūsu skatījumu, atgādināt un izcelt to, ko apustulis Jānis, viens no tiem 12, kas pirms 2000 gadiem, esot kopā ar Jēzu no Nāceretes, Dieva klātbūtni cilvēkā pieredzēja tā, kā neviens cits ne pirms, ne pēc tam, ko Jānis ir vēlējies mums pateikt šajos vārdos. Taču, lai saprastu tos tā, kā gribēja pateikt Jānis, vispirms mums ir jāielūkojas viņa ļoti skaidri un bez jebkādiem kompromisiem paustajā pārliecībā par to, kāds ir Dievs. Jāņa pirmajā vēstulē, kurā lasām arī šodienas pārdomu tekstu, varētu izcelt trīs svarīgas norādes. Pirmo no tām dzirdējām šī paša lasījuma sākumā. Dievs ir gaisma un viņā nemaz nav tumsas. Otrā izskan vēstules 4. Nodaļā, kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Bet sākšu es ar trešo norādi. Tā patiesībā ir nevis šāds īss un precīzs izteikums kā divi pirmie, bet gan vēstījums, kas viscaur gan Jāņa rakstīto, gan ir arī visu evaņģēliju un visu svēto rakstu ļoti būtiska vēsts. Runa ir par to, ka Dievs darbojas dzīvās, īstās attiecībās ar cilvēku. Viņš nav kāds attālināts augstākais spēks. Viņš nav tikai nesasniedzama gaisma. Viņš pat nav vien kāda vispārīga, vispārākā mīlestība, par kuru nevar pateikt neko citu, kā vien, ka tā ir un ka tā plūst pār pasauli. Nē, Jāņa pirmā vēstule sākas ar vārdiem, kas bija no iesākuma, ko esam dzirdējuši, ko savām acīm esam redzējuši, ko skatījām un ko mūsu rokas aptaustīja par dzīvības vārdu, un dzīvība tika parādīta. Tātad, esam dzirdējuši, savām acīm redzējuši, mūsu rokas to aptaustīja.
Mūsu ticības centrs un pamats ir tas, ka viss, kas mums ir vajadzīgs, lai dzīvotu Dieva rokās, pilnā paļāvībā un dzīvās attiecībās ar viņu, mums ir atklāts, pasniegts un iedots tieši rokās. Likts mūsu acu priekšā, un mums to ir ļauts dzirdēt, lai mēs Dievu varētu iepazīt. Mums ir dota šī iespēja iepazīt viņu kā personu, kā personību, un tas notiek iepazīstot Kristu. Jēzu, cilvēku, kurā kā ticam, atklājās visa Dieva pilnība. Viss, kas mums jāzina par Dievu. Tāpēc mums ir tik svarīgas šīs liecības no cilvēkiem, kas bija kopā ar viņu. No cilvēkiem, kas pavisam tieši pieredzēja paša Dieva klātbūtni. Kad Jānis raksta par Dievu kā gaismu, kad viņš saka, ka Dievs ir mīlestība, tie nav vispārīgi izteikumi un skaisti vārdi. Tā ir pieredze, tā ir zināšana, tas ir viedums, kas nāk no šīs pieredzes. Tikai tāpēc mēs tagad varam tuvāk apskatīt šīs abas divas svarīgās tēmas. Pirmā tēma, kā Jānis raksta, šī ir vēsts, ko esam no viņa, tas ir šī cilvēka Jēzus, dzirdējuši un ko jums pasludinām, ka Dievs ir gaisma un viņā nemaz nav tumsas. Ko tas nozīmē? Jūdu tradīcijā, kuras ietvarā cilvēce pirmo reizi apzinājās Dievu tā, kā to pazīstam mēs, gaisma apzīmē zināšanu, garīgu tīrību, morālu skaidrību. Radīšanas stāsts vēsta, ka pirmais, ko Dievs darīja, viņa garam lidinoties pār tikko radītās zemes ūdeņiem, bija viņa vārds, lai top gaisma. Un tas turpina strāvot cauri visai dzīvībai. Visam, kas vien ir mūsu pieredzē, pašai mūsu apziņai, ar kuru mēs satveram šo pasauli. Gaisma ir ļoti plašs un daudznozīmīgs simbols, bet šim vakaram es gribu pievērst uzmanību aspektam, uz kuru savulaik norādīja Klaivs Stēplis Luis, runājot par to, ka Kristu mēs ne tikai iepazīstam Dievu, bet attiecībās ar viņu varam iepazīt arī paši sevi un savu dzīvi. Luis rakstīja, mēs ticam, ka saule vasaras dienvidū ir debesīs ne jau tāpēc, ka mēs varētu to skaidri redzēt. Patiesībā mēs nemaz nevaram uzlūkot sauli, bet gan tāpēc, ka mēs tās gaismā redzam visu pārējo. Tāpēc šim vakaram paturēsim prātā divas lietas – gaisma, par kuru runā Jānis, pirmkārt spēj izgaismot patiesās attiecības starp cilvēkiem. Tu vari runāt kaut vai eņģeļa balsī, bet ja tajā, ko tu saki, ir apslēpti egoistiski, sautīgi, alkatīgi motīvi, tad cilvēks, otrs cilvēks ir īpaši, ja viņa sirds ir atvērusies uzticībai Dievam. Viņš to vienmēr ieraudzīs. Un otrkārt, šī ir gaisma, kas ļauj ieskatīties arī savās dvēseles dzīlēs. Ieraugot tur īstos, baiļu, nedrošības, maldīšanās avotus. Samezglojums, kas liek atkal un atkal atkārtot vienas un tās pašas kļūdas. Darīt pāri citiem vai ciest no vieniem un tiem pašiem pāridarījumiem. Un otrā – mīlestības tēma. Jānis kādreiz tiek tēlains saukts par mīlestības apustuli. Un patiesi atziņa, ka Dievs ir mīlestība, ir pausta tieši Jāņa evaņģēlijā, gan arī viņa vēstulēs. Kā mums to saprast? Pirmkārt, kļūda būtu vienkāršot visu līdz priekšstatam, ka Dieva mīlestība, vai Dievs kā mīlestība, būtu tāds kā ceļš apkārt un pāri jebkam, ko cilvēks savā dzīvē dara, kā tāds lēts mierinājums. Nu tā tas nav.
Mīlestība, par kuru runā Jānis, jaunās derības grieķu tekstā ir apzīmēta ar vārdu agape. Vienu no vismaz četriem dažādiem vārdiem, kurus latviski mēs visus tulkojam ar šo vienu pašu mīlestību. Bet šeit ir runa par agapi, par dievišķu mīlestību, par visaugstākā līmeņa labvēlību, nesautību, par to attieksmi, kāda pret pasauli un ikvienu cilvēku tajā ir pašam dievam. Tā ir mīlestība, kuras pamats ir žēlastība un patiesība. Ne jau žēlastība kā žēlums, kas latviešu valodā mūs spēj mazliet maldināt. Runa ir par dāsnumu, par vēlmi dot visu labāko, visu, kas vien nepieciešams, lai šī pasaule būtu un lai tā būtu laba. Un patiesība, tas nozīmē, ka Dievu nav iespējams piemānīt. Ir iespējams piemānīt un maldināt cilvēkus. Mēs visi kā viens maldāmies un mānām paši sevi. Bet Dievu nevar. Viņš ir pilnīgi uzticams arī šajā ziņā. Tā ir tā mīlestība, kuru Jēzus mudināja saviem mācekļiem ieraudzīt Dievā, ļāva to piedzīvot attiecībās ar viņu pašu, Jēzu, un tālāk izpaust savā starpā. Jānis šīs pašas vēstules 4. Nodaļā raksta, kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Un arī šeit ir viegli nomaldīties, iedomājoties, ka vajag vien mīlēt, un tu iepazīsi Dievu. Taču grieķu teksts to atkal pasaka mazliet skaidrāk, ļaujot nojaust, ka cēloņa sakarība ir otrāda. Iepazīsti Dievu, un mīlestība varēs tevī sākt pa īstam izpausties. Un Dievs pats nāk palīgā. Viņš ļauj sevi iepazīt. Ar to, ka pirmkārt mums ir šie liecības raksti. Taču tas nav viss. Dievs spēj darboties cilvēka dzīvē daudzos un dažādos veidos. Dažkārt mēs pat runājam par brīnumiem. Un nav jau runas par kaut kādām pārdabiskām parādībām. Runa ir par to, ka sajūtot patiesas dievišķas mīlestības pieskārienu, var sākties pārmaiņas jebkura cilvēka dzīvē. Un tas ir patiesais brīnums. Kāda tam visam ir saistība ar mūsu dievkalpojuma sākuma grēksūdzes ievadvārdiem, ko dzirdējām lasējumā? Atgādināšu vēlreiz. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām sevi un patiesības nav mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisnis un mums piedod grēkus. Un šķīstī mūs no visas netaisnības. Pirmkārt, kā mums saprast vārdu grēks? Jau viduslaikos grēka jēdziens bija, ja tā drīkst sacīt, aizpeldējis projām no tās sākotnējās jēgas, kļūstot drīzāk par morāles kategoriju. Svarīga kļuva virspusēja un ārēja atbilstība noteiktām prasībām, ar to saistīta stingra kontrole, pareizas pēdiņās rīcības panākšana, drīzāk ar iebiedēšanu un piespiešanu. Bet apustuļa Jāņa rakstītais ļauj nojaust, ka Kristus mācekļi bija sapratuši kaut ko daudz dziļāku. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām sevi. Un es uzsvēršu sevi, nevis citus, nevis Dievu, kuru maldināt vienkārši nav iespējams, bet sevi. Grēks, grieķu valodā hamartija, nav apzīmējums kādu normu vai likumu pārkāpumam. Pats vārds nozīmē netrāpīšanu mērķī vai mērķa nesasniegšanu. Un grēks šādā izpratnē nav kāda mūsu pārkāpumu summa, nodarījums vai kas tam līdzīgs. Šajā dziļākajā būtībā runa ir par fundamentālu nespēju uzticēties. Katrā atsevišķā gadījumā, katrā atsevišķā dzīvē šie neusticēšanās samezglojumi veidojas dažādi.
Ik viens cilvēks ir vienreizējs un īpašs, nav vienādu dzīvi un pieredžu. Tomēr visdziļākajā mūsu patības līmenī mēs visi esam savažoti ar vienu un to pašu – bailēm mūžības priekšā. Bailēm izzust bez pēdām un bez jēgas, bailēm būt nevajadzīgiem un nemīlētiem. Šīs bailes ļoti reti pat nonāk apziņas līmenī. Tajā mēs vienkārši saskaramies ar sekām. Katrs pēc savas pieredzes, iedzimtajām nosliecēm, ārējām ietekmēm. Un visbiežāk mēs gluži automātiski meklējam tam attaisnojumu tieši turpat. Ko var darīt? Tāds esmu piedzimis. Tādu dzīvi man izveidojusi. Redz, nonācu tādā un tādā ietekmē. Bet ar to pašu mēs arī nonākam tajā stāvoklī, par kuru Jānis raksta, ja sakām, ka mums nav grēka. Un patiesībā, pat ja sakām, jā, te nu ir mani grēki, esmu nodarījis to vai šo, esmu pārkāpis kādus principus, esmu darījis pāri cilvēkiem un sev, bet izvairāmies redzēt un atzīt pašu pamatu, neusticēšanos Dievam un viņa dāvātajai dzīvei, mēs joprojām esam turpat. Te gan uzreiz piebildīšu, ka ir ārkārtīgi svarīgi ielūkoties savā dzīvē arī šajos, netik ļoti dziļajos līmeņos, un skaidri apzināties un saskatīt savu rīcību, tās sekas, un ja nu tā ir, tad atzīt, viss, es tiešām nespēju tikt galā. Jo nejauc ar pārgudrām domām un pārspriedumiem ir iespējams nonākt pie kāda risinājuma, pie atbrīvošanās, bet tikai patiesi izsāpētā pieredzē. Un to mēs darām grēksūdzē, ieliekot tās vārdos visu savu dzīvi, un tā mums palīdz arvien mazāk slēpties no patiesības, arvien skaidrāk apzināties, ka ne saviem spēkiem, bet Dieva mīlestības dēļ, mēs varam piedzīvot patiesu dziedināšanu. Ielūkoties sevī mums ļauj Dievs. Kā gaisma, kurā nav nekādas tumsas, jo pamanot un atzīstot sevī kādas ēnas, kādas ļaunuma pēdas dvēselē, varam pilnīgi droši zināt, tas ir kaut kas, kas nav no Dieva. Atrast dziedināšanu ļauj Dievs, kas ir mīlestība. Un tas mūs aizved pie pēdējā teikuma šodien uzklausītajā lasījumā. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisns, un mums piedod grēkus un šķīstī mūs no visas netaisnības. Pa īstam atzīties, pa īstam nožēlot, pa īstam piedzīvot piedošanu un atbrīvošanos, ir iespējams tad, kad esi drošā paļāvībā, ka tevi uzklausa kāds, kas tevi patiešām mīl. Jānis ir rakstījis arī šādus vārdus. Mīlestībā nav baiļu, jo pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Bailēs ir mokas, un bailīgais nav pilnīgs mīlestībā. Tādēļ atzīšanās un piedošanas patiesais avots vienmēr ir Dievs pats. Tāds, kādu pazīstam no Kristus liecības, tik pilnīgs savā mīlestībā, ka šīs patiesības dēļ atdeva savu dzīvību. Nevis cilvēks Dievam pienesa upuri, lai saņemtu piedošanu, bet cilvēkā piedzimušais Dievs pats sevi upurēja mūsu dēļ. Jāņa evaņģēlijā ir atstāstīti Kristus vārdi. Nevienam nav lielākas mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Un tāda ir Dieva attieksme pret mums. Un tomēr, ar šo vārdu zināšanu vien nepietiek. Ir nepieciešama pieredze. Ir nepieciešams pieredzēt šī piedošanas gara pieskārienu. Un tā ir Dieva dāvana,
ja tas mums var nākt caur otru cilvēku. Tāpēc ir svarīgi gan klusībā sev, gan sarunā ar Dievu būt ļoti godīgam pret sevi, uzticoties viņam kā mīlošam un gādīgam tēvam. Tomēr, kad Kristus atkal saskaņā ar tā paša Jāņa atstāstīto saka, no tā jūs pazīs kā manus mācekļus, ka jums būs mīlestība savā starpā. Viņš runā tieši par šo iespēju piedzīvot viņa piedodošā un mīlošā gara klātbūtni īstā dzīvā cilvēkā, līdzgaitniekā, ceļabiedrā pretī tam apsolījumam, kas mums ir dots, dzīvot tādu dzīvi, kura savā piepildījumā kļūst piederīga mūžīgai dzīvībai. Kristū, pie cilvēkiem nākušais Dievs, ir uzvarējis pašu grēka un ļaunuma sakni, bailes no nāves, bailes no mūžīgā soda. Līdz pat tam, ka Jānis ir varējis rakstīt, un pat ja mūsu sirds mūs apsūdz, Dievs ir lielāks nekā mūsu sirds, un viņš zina visu. Sadzirdot un piedzīvojot to, pieredzot šo pārmaiņu pašos dvēseles pamatos, tu esi uz uzticēšanās ceļa, un Dievs pie tevis sāk piepildīt savu apsolījumu. Viss ir tapis jauns. Viņš paliek pie tevis līdz pasaules galam, un tava dzīve vairs neizsīks savos samazglojumos, bet ieplūdīs viņa nesasniedzamās gaismas piepildītā mūžībā.